priecīgu jauno gadu! Senti soli navdi, si dell'arginato, crairetas te, pokrikarka. Labdien! Labdien! 2 plus 2. 3. Domā, stāstācies. Domā, 2 plus 2. 4. Jā, sēdi. Paldies, Marijāna. 5 plus 5. 5. 5 plus 10. 10, jā. No 0 līdz 1. Kā tad mēs mērījām dažādas lielumus, mērījām lapas, burtnīcā, zīmējām? Kā sauca to? Es jums teicu, iezīmēt, cik garu, kā sauca to mērķi, kurš atcerās? Lūk, pareizi tā. 1 centimetrs. Jā, 1 centimetrs. Lūk, kā tas bija. Es strādāju šajā skolā 20 gadus. Dzirdzem speciālā internāta pamatskola ir skola bērniem ar speciālām vajadzībām. Šeit mācās bērni ar vieglu garīgo atpalicību. Šeit mācās bērni, kas ir sociāli ielaisti, un arī bērni, kas nāk no nelabvēlīgajām ģimenēm. Iepriekš, kāda ir man iepriekšējā darba pieredze? Es esmu strādājis vispār izglītojošā skolā, Apšciemā, un es esmu ļoti skaists un bagātus gadus pavadījusi kultūras namā. Engurs kultūras namā biju kultūras darba vadītāji. Tie bija ļoti skaisti un bagāti gadi un ļoti daudz deva, tieši darbā ar cilvēkiem. Man pienākums šai skolā. Es esmu direktora vietniece audzināšanas darbā, un es esmu ārpusklases darba organizātori. Es organizēju visu ārpusklases darbu, kas saistās ar interešu izglītību, ar daudziem pulciņiem un fakultatīvajām nodarbībām, kas šajā skolā ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja bērns nevar iemācīties dažkārt lasīt un reizrēķinu, tad šis bērns vienlaicīgi var ļoti skaisti dziedāt, ļoti skaisti dejot, izgatavot ļoti skaistu priekšmetu no koka. Skolotāja Novika, bez viņas mums skolā noteikti neiztikt. Visas problēmas atrisina, visus jautājumus atrisina. Tā kā jebkurā brīdī var griezties un prasīt pēc palīdzības, pēc padomu. Prieks, ka mēs varam sadarboties ar skolotāju Dzintru, kā mēs saucam klasē, kaut arī ir uzvārds Novika, un tas jau arī par kaut ko liecina. Tas liecina, ka Dzintra ir savējais bērniem, kolēģiem. Vai jūs kaut bērnu piekritīsiet, ka skolai Dzintrai var uzticēt? Var. Jā. Man skolotāja Novika patīk. Es domāju par viņu, viņa laba māca visus. Viņa ir laba, viņa piedalās visos pasākumos, viņa mūs atbalsta visur, kur mēs braucam. Citreiz viņa pat brauc līdz mums. Skolotāja Novika rūpējas, mēs vienmēr par skolām atbalstas. Un ja ir labs cilvēks. Skolotāja Novika, mēs pēc viņas nevaram iztikt, un viņa pret mums, ka mēs kaut ko sakam, viņa mums palīdz visu. Skolotāja Novika ļoti ir laba, viņa saprotoša. Gandarījumu strādādam šajā skolā ar šiem bērniem. Jā, ir gandarījums. Man ir gandarījums par to, ka es varu palīdzēt daudziem bērniem iegūt līdzsvaru, palīdzēt grūtā brīdī, atbildēt uz daudzajiem viņu jautājumiem
un pat pie reizes padomāt arī, kā tad es dzīvoju. Es gribu teikt, ka, diemžēl, darbs man ir guvis virsroku par privāto dzīvi. Jo ir iekārtojies tā, ka es dzīvoju šeit darba nedēļu un sestdienās, svētdienās braucu uz Pliņciemu un gūstu spēku, enerģiju pie jūras. Staigādam gar jūru un pa skaistajiem mūsu Pliņciemu priežu mežiem es atgūstu enerģiju darbam nākošajai nedēļai. Tā kā esmu pensionāre, protams, varbūt vajadzētu sākt domāt arī par citu veidu nodarbībām, kas man arī droši vien ļoti patiktu. Piemēram, nūjošana vai kādas valodas mācīšanās. Es esmu jau uzsākus mācīties angļu valodu, bet ar sakarā ar daudziem darba pienākumiem varbūt esmu atkal to nolikusi malā. Bet tas ir tāds nākotnes sapnis, patreiz, priekš. No kā vēl es gūstu enerģiju un spēku? Es enerģiju spēku gūstu no savām mazmeitām. Pašiem daudzajiem gadiem es esmu ļoti pieradusi arī šai vidē. Vietu, kur atrodas skoliņa sauc Lamiņi. Un daļai man liekas, ka es esmu arī šeit piederoša. Šeit ir ļoti jauki atsaucīgi cilvēki, un es esmu ar viņiem, tā kā vienā ģimenē, jo mēs šeit esam visas 5 dienas, tātad skoliņā, kā viena ļoti liela ģimene. Un tāpēc varbūt ir paiet gads aiz gada, un es nevaru sadūšoties, saņemties, aiziet no darba, jo līdz ar to zudīs saikne varbūt ar daudziem labajiem darba biedriem. Viens no maniem hobijiem ir fotografēšana. Es mazliet, kad staigāju pa skolas koridoriem, mazliet par sevi abrīnoju un domāju, kā tas man izdevies, ka es esmu safotografējusi arī skolas standiem. Man ļoti patīk fotografēt portrets un viss, kas skolā notiek. Un es varu ar to iepriecināt gan bērnus, gan savus darba biedrus. Vēl viena mana aizraušanās un vienlaicīgi nepieciešamība ir braukt ar mašīnu. Ļoti daudz gadus vadu automašīnu, ļoti patīk to darīt, bet īpaši vasarās.